Labdien, mani sauc Ernests, es esmu no Ceplis, un šodien mēs apskatīsim čugunu tērauda plītiņu Sigma. Pirms jau iziesim cauri tehniskajiem datiem. Konkrētā plīts arī var strādāt kā apkures iekārta, un tās jauda ir 8,7 kW, jeb tā būs piemērota platībām līdz 60 kvadrātmetriem, protams, atkarīgs no siltuma zudumiem. Plīts platums ir 80 cm. Plīts dziļums ir 43 cm, plīts augstums ir 80 cm. Ir Eiropas certifikāti, kā arī, protams, ekodizaina. Kurināmais ir malka un briketes, un ražotāja valsts ir Turcija. Dūmats ir 130 mm diametrā, un tas iznāk tikai no augšas. Tas ir pieejams gan plīts kreisajā pusē, gan arī labajā. Ja dūmats ir labajā pusē, tad viss ir spoguļskatā. Vienmēr dūmats būs dekameras pretējā pusē. Plīts virsma viss ir izgatavota no čuguna. Tai ir 2 mazāk izņemami riņķi. Iestrādāta vieda ēdienas sildīšanai, kad ēdiens jau gatavs. Un, protams, centrālais riņķis. Tverot vaļā šo te vārstu, var mierīgi uzlikt katliņu. Riņķi nav jāņem ārā, bet tajā pašā laikā sildīšanas jauda būs lielāka. Mūsu testiem var arī mierīgi pat nekādas riņķus neņemt ārā. Tā virsma būs pietiekami karsta, lai gatavotu vienkārši arī uz viņas. Bieži vien klienti satraucās par to, lai neapdeg viņu katli vai pannas. Tā kā šeit arī var mierīgi likt uz virsmas virsū. Tālāk mums ir viens izņemams mazāks riņķis. To var vai nu atvērt šādi, vai nu izņemt pilnībā ārā. Un tālāk varam aizslēgt ar atslēdziņu šo te riņķi un atvērt lielo riņķi. Un šo te riņķi mēs arī varam pilnībā izņemt ārā. Tas attiecās uz pašu virsmu. Tā ir neapstrādāta čuguna virsma, kas nozīmē, ka tā nav krāsota, tā nav emaljēta. Kāpēc tas ir svarīgi? Klienti bieži vien šo plīti izmanto vasaras virtuvēji, un tādā gadījumā ir ieteicams apstrādāt virsmu ar kādu karstumizturīgu krāsu vai pārklājumu, lai neveidotos rūsi, jo pārējais korpuss ir emaljēts un ļoti piemērots ārējiem nokrušņiem, bet virsma ir neapstrādāta. Vēl viena lieta, kas ir diezgan svarīga, ir tas, ka plīts ir modulāra, tātad virsma ir piestiprināta ar vairākām skrūvēm, kas nozīmē nepieciešamības gadījumā. Tā ir arī nomaināma. Jau iepriekš minēju, viss korpuss ir emaljēts. Tas ir pieejams vienā krāsā, melnā. Kāpēc, manuprāt, emaljēts korpuss ir ļoti laba izvēle malkas plītī? Viens, tā ir gatavošanas iekārta, līdz ar to visādi tauki, eļļas. Kaut kas uzpilēs uz šī korpusa, un emaljēts korpuss ir ļoti ciets un spīdīgs. Līdz ar to var kopt ar sadzīves ķīmiju un ļoti vienkārši noslaucīt visādus netīrumus. Otrs iemesls, daudzi klienti izmanto arī šo plīti kā āra vasaras virtuvēji, kas nozīmē nekādu nokrišņu lietus pašam korpusam nekaitēs. Tālāk jau esam nonākuši pie dekameras. Dekameras durvis ir izgatavotas no bieza čuguna. Šeit ir rokturis, kas ir grozāms, lai durvis atvērtu un aizvērtu. Un durvīs arī mums ir iestrādāta sekundārā gaisa padeva, ar kuru varēs regulēt degšanas intensitāti, kā arī ilgumu. Varam redzēt, ka sāna un aizmuguri pilnībā izolē biezas šamata plāksnes, kas, protams, arī ir nomaināmas, jo pēc kaut kāda laika tās, protams, izdeg. Un tad ir vienkārši jāpasūta jauns komplekts. Nomaiņa nav sarežģīta. Apakšā mums ir čuguna reste, kas arī ir nomaināma. Vispār visa apakšējā grīda arī ir izgatavota no čuguna. Un šis te sāns, kur ir cepeškrāsns, ir izgatavots no čuguna. Šajā dekamerā malku var ielikt līdz 37 cm garumam. Dekamera pavisam noteikti nebūs pati lielākā, kāda mums ir katalogā, bet tiem mērķiem, kam šī plīts paredzēta, tās izmērs ir pietiekams. Tālāk jau zemāk redzam pelnu nodalījuma durvis, kas arī izgatavotas pilnībā no čuguna. Ir šis te pats grozāmais rokturis. Šeit aizmirst piebilst, ka ir materiāls, kas neuzkarst. Un mums ir primārā gaisa padeva. Tā atvieglos iekuršanu, jo tā pievada skābekli caur čugunu resti tieši malkai. Pēc tam, kad krāsns ir iekūrusies,
Šo mēs varam mierīgi aiztaisīt un turpināt kontroli ar sekundāro gaisa padevi. Un iekšā mums ir pelna panna, protams, iztukšošanai. Tālāk jau apskatīsim plīts sirdi, jeb tās cepeškrāsni. Varam redzēt, ka pašas cepeškrāsnes durvis izgatavotas no tērauda. Tajās ir iestrādāts stikliņš, lai būtu pārredzama gatavošana. Termometrs stikliņā nav, bet ir iespējams iegādāties atsevišķu termometru, ko var ielikt cepeškrāsnī iekšā. Atverot cepeškrāsni, varam redzēt, ka mums ir gan plaukts, kuru, protams, var arī pilnībā izņemt, gan arī panna. Izņemot pannas, ietilpība ir diezgan liela, lai gatavot diezgan lielus apjomus ar ēdienu. Pēc mūsu pieredzes un testiem šī cepeškrāsnes vidēji sasniedz 220–250 grādus. Ideāli piemērota lēnai gatavošanai, atstāju un aizmirsti, bet izmantojot pareizes kurināšanas paņēmienus, šo temperatūru var arī paaugstināt. Līdz ar to var pagatavot arī kādus maizes izstrādājumus, kā teiksim pizza. Tālāk jau virs cepeškrāsnes mēs varam redzēt tādu kā pogu. Mēs to varam izvilkt, mēs to varam iestumt atpakaļ. Tas ir dūmgāzu vārsts, bet nevajadzētu to sajaukt ar aizbīdni. Aizbīdni var pievienot kā atsevišķu posmu. Šis ir vārsts, kuru atverot, dūmgāzes būs spiestas iet virs cepeškrāsnes un ārā pa skursteni. Tad izvēlēties visātrāko un vienkāršāko ceļu. Līdz ar to vairāk silst cepeškrāsnes augša, un šis režīms arī ir ideāls pie plīts iekuršanas. Ir vajadzīga pēc iespējas vieglāka vilkme un ātrāks veids, kā iesildīt skursteni. Bet, kad jau skurstenis ir silts un jūs esat gatavs sākt izmantot cepeškrāsni, mēs šo vārstu aizveram. Šeit durvis tiek aizvērtas un dūmgāzes tiek spiestas šeit zem cepeškrāsnes un gar abiem sāniem. Līdz ar to cepeškrāsnes temperatūra paaugstināsies un varēsiet sākt gatavot savus mīļākos ēdienus. Atverot to pusatvērtu, būs tāds kā 360 grādu režīms. Daļa no siltuma tiks novirzīta cepeškrāsnes augšdaļā un daļa no siltuma tiks novirzīta gar sāniem un apakšu. Tas tāds universālākais režīms. Turpināsim ar to, ka plīts ir salīdzinoši modulāra. Arī tas attiecās uz cepeškrāsni, kuru vietā notur 2 skrūves. Un, ja ir nepieciešama tās nomaiņa, to var izdarīt pāris minūšu laikā un ievietot jaunu cepeškrāsni. Šīs modulārās detaļas ļauj nomainīt detaļas, uz kurām ir vislielākā slodze, kas nozīmē, ka pie pareizas apkopes un lietošanas plīts spēs sildīt ļoti, ļoti ilgi. Bieži vien klienti šeit jautā, kas ir šeit. Šeit ir tukšums vai precīzāk gaisa kanāls. Tā ir vieta, kur dūmgāzes riņķo zem cepeškrāsnes, un izņemot cepeškrāsni ar šīm 2 skrūvēm, var piekļūt šai vietai. Tas būtu jādara vienreiz sezonā un izsūkt to ar pudekļu sūcēju, jo visādi pelni sakrājās tomēr tur. Tas attiecās uz pašu plīts apakšu. Tās kājiņas ir izgatavotas no tērauda. Kad plīts atnāk, tās ir noņemtas, tās ir jāpieliek pašam. Šeit ir 4 skrūves katrai kājiņai ar uzgriezni, ar kura palīdzību var šīs kājiņas pielikt. Rēķinās ar to, ka ļoti minimāla montāža būs nepieciešama. Un, kas attiecās uz plīts apakšu, protams, karstums uz leju neies, kas nozīmē, ka šeit var turēt malku vai kādu citu veidu kurināmo. Milzīgs paldies, ka noskatījāties šo apskatu par Sigma plīti. Ja jums ir radies kāds jautājums, jūs varat droši sazināties ar mani vai ar kādu no maniem kolēģiem ceplis.eu kontaktu sadaļā. Ja vēlaties apskatīties klātienē šo modeli vai jebkuru citu plīti, ko piedāvājam, un saņemt konsultāciju, tas arī ir iespējams. Strādājam tikai pēc pieraksta. Pierakstu ir iespējams izveidot, zvanot uz norādīto numuru kontaktu sadaļā. Paldies vēlreiz un lai siltums katrās mājās!